Iestājoties augstākam laikam, Madonas pilsētā un novada pagastos, apkuras sezona jau rit pilnā spārā. Lielākais novada siltumražotājs un piegādātājs Sijā Madonas siltums jauno apkuras sezonu uzsācis jau 26. Septembrī, pieslēdzot daudzdzīvokļu māju Ērgļielā 7. Siltumapgātei uz doto brīdi vēl nav pieslēgušies vien pāris mazie objekti. Kādas ir pirmās atsauksmes no iedzīvotājiem? Kā jau katru gadu? Citam to apkuri vajadzēja ātrāk, citam vispār varētu pagarīt varbūt līdz Ziemassvētkiem. Ja? Vai no mājas vecākais prasa, vai apsaimniekotājs iesniedz mūsu iesniegumu, un tad cenšamies trīs dienu laikā pieslēgt arī māju. Saskaņā ar domas lēmumu, Sijā Madonas siltums savā pārziņā pārņēmusi centralizēto siltumapgādi arī Dzelzavas un Liezēres pagastos. Arī šajās teritorijās apkures sezona ir uzsākta. 30. septembrī beidzām būvniecību Ozolos Liezēres pagastā, kur arī izbūvējām jaunas siltumtrases un uzstādījām jaunas siltummezes, arī visu veco saimniecību. Madona tādā ziņā ir varbūt jau izbūvēta pa 95% ar jaunajiem siltumtrasēm. Tā kā te mums, var teikt, nākošā perspektīva tikai būs mums varbūt kādām modernākām tehnoloģijām apkurē un jauniem objektiem. Mēs jau plānojam pieslēgt arī Madonas slimnīcu, jo kas būs diezgan liels objekts. Šobrīd tarifs par Sijā Madonas siltums sniegtajiem siltumapgādes pakalpojumiem Madonā ir 50,68 eiro par megavatstundu. Salīdzinoši Gulbenes iedzīvotājiem par apkuri jāmaksā 55,71, bet Cēsīs 62,93 eiro par megavatstundu. Tarifi nav mainījušies jau vairāk kā 5 gadus. Un tuvākajā laikā arī nav pagaidām plānos, ka mainīsies. Arī. Ja mēs salīdzām ar šķaudas katlumājām, jā. Nesaizmu gāzi. Tā mums ir trešais zemākais Latvijā tarifs. Tad madonieši var būt priecīgi? Madonieši var būt priecīgi, jā. Jo esam sakārtojuši vienkārši šo saimniecību. Un, protams, tas ir patiecoties tam, ka tie pieslēgti jauni objekti Madonā. Jāsaka, paldies pašvaldībai. Aptaujātie Madonas iedzīvotāji ir uzņēmumu sniegto pakalpojumu kvalitāti ir apmierināti. Tīri silts mājās ir. Siltais ūdens ar visu vasaru ir bijis. Nezinu, kā būs, tā ka būs augstāks, ka lielāki mīnusi būs, bet pagaidām apmierina. To, cik daudz iedzīvotājiem nāks maksāt par patērēto siltumu, nosaka nevien tarifi, bet arī mūsu ikdienas paradumi un ēkas siltumizolācija. Kā atzīst Sijā Madonas siltums galvenais inženieris Ivars Grandāns, Madonā labi nosiltinātas ir tikai trīs daudzdzīvokļu ēkas. Vai jūsu māja ir starp tām trijām, kas ir renovēta, siltināta? Nē, nav. Mēs paši dzīvoklī kaut ko esam pasiltinājuši. Mišķi grīdas, jo man ir pirmais stāvs, tad man ir siltinātas grīdas un logi ir plastmasas. Nu, plastmasas logi mums ir visai mājai salikt. Lai arī tarifi Madonā uz kopējā valsts fona ir salīdzinoši zemi, uzņēmuma bilancē iespaidīgu summu veido iedzīvotāju parāds par saņemtajiem pakalpojumiem. Uz 1. oktobra ir 290,000 eiro parāds iedzīvotājiem. No vasaras sākuma ir samazinājies apmēram par 70,000, tas ir ļoti labi. Aktīvi strādājam ar tiesām, patreiz tiesā šogad iesniegtas 70 lietas, un apmēram pie tiesa izpildītājiem ir 200 lietas. Ja ir kādas grūtības samaksāt, ir iespēja noslēgt vienošanos pie juristes, kas paredz tā kā izlīdzināt maksājumu pa visu cauru gadu vienādu, lai ziemā nav tomēr tie lielie maksājumi. Sijā Madonas siltums jaunajai apkuras sezonai ir gatavs un cer, ka uzņēmumam kopumā šis būs veiksmīgs gads. Kurnā mēs iepirkts, tā kā mēs ceram, ka būs ziema un būs mūs. Labāk arī šie visi siltumrādītāji un ekonomiskie rādītāji. Lai mūsu maciņos ietaupītos kāds eiro, piedomāsim par siltumenerģijas taupīšanu arī katrs pats savā mājoklī.